akmeņi ir visbiežāk sastopamākās senlatviešu kulta vietas. Nu, daudz no tiem ir saglabājušies arī šodien. Dažādi akmeņi, bļodakmeņi, kausakmeņi, bedrīšakmeņi, katrs no tiem ir nes savu funkciju, bet kādu? To mēs centīsimies noskaidrot raidījuma gaidā. Lai noskaidrotu, kur meklējam Latvijas īpašie akmeņi, cik liela ir šo akmeņu dažādība un kāda ir to nozīme, dodamies pie kultūrvēsturnieka un profesora Jura Tālvalža Urtāna. Vairāk vai mazāk man ir skaidrs par dižakmeņiem un robežakmeņiem, bet ir bijuši tādi īpaši akmeņi, pie kuriem ir mūsu senči devušies, lai izlūktos auglību vai ko citu. Ko jūs par to varētu iestāstīt? Jā, akmeņu daudz. Vislabāk saprast mūsdienās, ka tam ir kāda nozīme bijusi, tad, ja akmeņu cilvēks ir mākslīgi strādājis, apstrādājis, kaut ko pārveidojis. Ja akmeņi ir kaut kāds iedobums iekalts vai kanāls iekalts, caurums izgriezts vai mal noslīpēt, tad cilvēks kaut ko ir gribējis darīt tam akmenī. Kaut ko viņš ir ieguldījis savus lielu kaut kādu spēku, lai tas tā būtu. Nevienmēr tas ir tas svētums, kas viņam to līdz darīt, bet tomēr. Jo, redz, akmens ir tas, ko saka mūžīgs kā akmens, lai gan kas gan ir mūžīgs. Ja? Bet, nu, saka mūžīgs kā akmens, un ja šajā mūžī akmenī ir iekalts bobums izveidots, viņš ir iekalts, viņš ir izslīpēts, tad tas ir kaut kas ļoti būtisks. Šo dobumu veidi ir dažādi, un ne tikai Latvijā arī, te mūsu kaimiņa zemēs ir dobumi, kas ir gareni mūdas veida, ir dobumi, kas ir cilindriski, ir dobumi, pēc kuriem akmeņi sauc par kausakmeņiem, tā kā tāds kausiņš iekalts. Ir dobumi, kas ir mazi, tā kā iespiests ar, nu, ar īkšu vai drusku vairāk, to sauc par bedrīšu akmeņiem, nu, tāds skaists latviešu vārdu izdomāt. Nu, viņi skatās uz šiem dobumu akmeņiem, viņi šķiet, ka ir tomēr jaunāka laika, nu, nosacīt jaunāka laika akmeņi, ka cilvēks jau prot izmantot metāliskus instrumentus, ka viņš spēja akmenim piedot tādu formu, kādu viņš grib. Varbūt ne katrs cilvēks, bet meistars, akmeņkals. Nu jā, tā kā šāda akmeņa ir, un šķiet, ka tas tam ir jaunāka laika liecības par šiem akmeņiem, ka cilvēki atkal meklē auglību, meklē veselību, jo dobumā sakrājās ūdens, tad tas ir debes ūdens, tas ir lietas ūdens, un tad šo ūdeni var mēģināt izmantot, nu, dažādām ārstniecības vajadzībām. Nu, tā varētu teikt par šiem akmeņiem, lai gan dobumu veids ir, nu, diezgan dažāds. Skaidrs. Būs jāapskatās šie akmeņi. Sākotnēji dodamies apskatīt vienu no savdabīgākajiem un interesantākajiem akmeņiem – kaķu bedrīšu akmeni. Kaķu bedrīšu akmens atrodas Limbažu novada Vidrižu pagastā. Iespējams, savu nosaukumu akmens iegūst dēļ tā tūmā esošajām kaķu mājām. Akmens atrodas Aģes upes labajā krastā, upes Lēzenās ielejas malā, aizaugušu pļavu vidū pie meža malas. Kaķu akmens virsmā ir iedobotas aptuveni 80 bedrītes, kuru dziļums ir 3 līdz 10 cm. Gar akmens virsējo malu visā garumā ir iekalta 6 līdz 8 cm dziļa un tikpat plata rene, kas ļauj domāt, ka akmens ir izmantots dažādām sakrālajām darbībām. Jauno laiku tradīciju ietekmē akmens tiek saukts arī par mēnesi akmeni. Akmens bedrītēs arī šodien cilvēki atstāja dažādus ziedojumus – sīkas monētas un ziedus. Fakti liecina, ka sendienās akmeņi ir kalpojuši arī mājas garu pielabināšanai. Zemgales pusē, Bauskas novada Gailīšu pagastā, atrodas Adžūnu kausakmeņi. Abi kausakmeņi ir pārvietoti, un šodien savu mājvietu ir atraduši zemnieku sētas un lauksaimniecības mašīnu muzejā, kas iekārtots Uzvaras ciema, Ruļļu un Pūpolu mājās. Pašlaik šeit muzejā ārējais skats ir, nu, apmēram kā pirms 100 gadiem. 20. Gadsimta pats sākums līdz Pirmajam pasaules karam. Nu, un šie ir tepat arī apkārtnē atrasti. Tad, kad tās viensētas likvidē, šeit jau, kā redzat, nu, pamati ir salīdzinoši jauni, jo, nu, tā vecā ēka uz vecajiem pamatiem virsū nepasēja. Nu, tāpēc arī vajadzīgi ir akmeņi pamatu būvēšanai. Un tādā veidā arī, lūk, šie divi akmeņi ir atrasti. Viens tad ir šeit pie Rijas, otrs būs tālāk pie Smēdes. Cik es zinu, tad viņš pamatā ir bijis kā upura akmenis līdz kristietībai. Bet, nu, cilvēkiem viensētā viņš ir saglabājies tātad, nu, kā šeit līdz pat 70. Gadiem, līdz 20. Gadsimta 70. Gadiem, līdz kamēr viensēta likvidē. Nu, viņš tātad ziedojumiem vai upurim domāts akmenis. Nu, daži iedomājās, ka varbūt ir cilvēki gribējuši dzirnakmeni būvēt, nu, nav iznācis ir.
mali noplīsusi un pametuši. Bet viņš tomēr kā upurakmenis. Zirnakmenim tā tur būtu nedaudz citādāk. Pašlaik mēs atrodamies lūk pie otra akmens. Muzejs ir pašā Leišmalē. Pašlaik mēs esam apmēram tikai 2 km no Lietuvas robežas. Lietuvā šāda akmeņa ir krietni vien vairāk nekā Latvijā. Latvijā viņi ir ļoti maz. Un, cik man zināms, visi lielāko tieši šie akmeņi atrodas Lietuvas pierobežā. Nu, tātad tas varētu liecināt, ka lielākoties viņš bija populārs tātad žemaišiem un zemgaļiem. Un, tā kā mēs esam ļoti tūpi pie Lietuvas robežas, tāpēc varbūt arī viņi saglabājušies. Jeb, varbūt, ka Latvijā viņi savā laikā tomēr ir vairāk izpostīti. Runājot vēl par īpašajiem akmeņiem, Tūjas pusē ir tāds dobuma akmens, kuru vēl pavisam nesenajā 2001. Gadā atklāja Daina Čakste un pavisam nejauši. Ar ko šis akmens ir īpašs? Ar to, ka tajā ir mehāniski izgrebta dobe un, ja tur satek ūdens, ar aci izskatās, ka tas ir sarkans. Bet nofilmējot, caurspīdīgs. Mistika? Nezinu. Tūjas dobuma akmens atrodas Salacgrīvas novada Liepupes pagastā. Šādi cilindra veida akmeņi ar cilindra veida dobumu īpaši ir raksturīgi Kurzemes rietumu un dienvidrietumu daļai. Vidzemē līdz šim šāda veida akmeņi nebija zināmi. Tūjas dobuma akmens pašlaik ir novietots Bērza birzī, un ap to koncentriskā riņķī ir izvietoti vēl 12 mazāki akmeņi. Vietējie iedzīvotāji šo vietu ir sakārtojuši, un kā paši apliecina, tā ir kā spēka vieta, kur var atnākt, smelties spēku un pavadīt salgriežu svinības. Runājot par salgriežiem, Kurzemes pusē atrodas viena no unikālākajām dabas svētvietām – akmens, kurš tiek dēvēts par saules akmeni, jo tajā ir iekalta saules zīme. Saules akmens atrodas Rojas novada, Rojas pagastā. Tad nu tā, Rojas pusē esam izbradušies cauri mežam un esam nonākuši pie akmens, kurā ir interesanta zīme. Saules zīme, cik es saprotu, ja? Ko jūs varētu vairāk izstāstīt par šo akmeni, kāpēc viņš ir šeit? Es pat pateicu viņš, tā kā pat dzīvu būtni, ja? Un kāda tam ir nozīme bijusi iespējamā un kāda ir tagad? Jā, tieši tā, viņš un kāpēc. Jo patiesībā šis ir jaun atklāts dabas objekts, kas atklājās tikai 90. Gadā, jā, 90. Gadu sākumā, jā. Meža izstrādes darbos viņš tika pamanīts. Un labi, ka pamanīts, jo viņi varēja arī nepamanīt, un tāda mūsdienu lielā meža tehnika viņu vienkārši viņš būtu pazudis zemē. Šis akmens, tad, kad viņš tika pamanīts, viņš, protams, nebija tik augsts, jo šī daļiņa ir atrakta, lai, nu... Jā, lai redzētu viņu lai, kaut kā visā lai, savā redzētu, godībā jā, daudz maz. Tas ir apstrādāts akmens. Cilvēku roku darbs, cilvēku apstrādāts. Nu, bet tu bet kā... aizlaikos, ja? Ne aizlaikos, tagad 90. Gadā neierakstīt to saules zīmi. Protams, aizlaikos, bet mēs nevaram pateikt, cik sen atpakaļ tas ir bijis un kādos nolūkos tas ir bijis. Bet to, ka šeit ir apstrādāts gan šīs sāna maliņas, gan ieveidota šī zīme, aplis. Jā. Un šīs te, ko mēs tagad varam uzskatīt par ziedojumu bedrītēm, to mēs redzam dabā. Un ziedojuma bedrītes ir tieši četrās pusēs, vai tam arī kaut kāda nozīme ir attiecībā pret geogrāfiju? Varētu būt nozīme mūsu 4 gada laiki vai 4 stihijas, bet ir tā, ka šajā vietā cilvēki atnākot, katrs paņem kaut ko savu un katrs redz kaut ko savu. Cits šeit atnāk vienkārši, lai paskatītos, lai uzzinātu. Cits atnāk, lai iegūtu enerģiju, spēku. Cits atnāk grūtos brīžos. Tāds piemērs ir Vizma, kas tiešām savos grūtajos dzīves brīžos šeit ir smēlusies spēku. Un tāpēc viņa jums parādīs to, ko mēs ar aci neredzam. Tad nu tā, mums ir akmens. Saules savā akmens. Vietā. Runāsim pareizi, tas ir saules akmens. Ar to viņš atšķirās. Akmens, es nezinu, vai viņš to zina vai nezin, viņš ir savā vietā, un jā. Ko mēs varam just no šī akmens, ko mēs varam paņemt no enerģijas, kāda ir jūsu pieredze, gan jau, ka nav vienīgā vieta, uz kurien jūs esat nākusi. Tieši tā. Sāksim ar to. Ne jau visi akmeņi ir pilnīgi enerģētiski aktīvi.
Es uzskatu, ka viņš ir vienkārši novietots pareizajā enerģētiskajā punktā, kas sasaucās kopā ar Velna kalvēm, ar Slīteres rezervātu Jušulejas akmeni un Upsīžu diža akmeni. Jo, kad sazīmē kartas Kurzemē, ja, nu, teiksim, strīpiņas novelk pāri, tad izveidojās pilnīgi, nu, jā. Tā ir jau schēma. Jā. Tas ir tāpat kā Indras, tāpat tās kā, teiksim, kad mēs runājam par enerģētiskajiem lokiem apkārt zemeslodei. Skaidrs, sistēma ir? Sistēmā iekšā. Pornungam ir jābūt jautājums ir, vai viņa aizslēd ciet? Vai viņu atslēdzam vaļā, vai mēs palaižam viņu darbojoties. Ja mēs palaižam darbojoties, ko mēs gribam panākt ar to? Un es teikšu tā, pats svarīgākais ir sākt ar katram ar savu vietu, tur, kur viņš dzīvo, tur, kur viņš jūtās piederīgs. Jo tad, kad sakārto caur šīm enerģijām savu tuvāko vietas, ja, teiksim, nu labi, savu sētu, savu roju, cilvēki paliek arvien labāk. Šī enerģija, vispirms, sāksim ar galvu, ja, varbūt pozitīvo, varbūt redz ir gaisma, ir tumsa, ja, ir grāvis un ir kalna gals. Ja. Katrs jau izvēlās, kur viņš grib iet. Un šis akmens tiešām ir saules akmens, jo viņam, ja zīmē uz papīra tā kā bērniem zīmē saulīti, tad viņam iet stariņi. Gan projām šādā veidā septiņi stari ja, aiziet, gan viņam iet apļu veidā apkārt enerģētiski apļi. Ejot tālāk uz priekšu, to viss var parādīt ar rīkstēm, ja, un tad viņi iet uz priekšu, jo tālāk, jo atstarp starp tiem stariņiem paliek, starp to aplīt paliek arvien lielāk. Ja. Tātad, cik garš, tik plats, galiņus vajag mazliet uz leju, lai tur savu jādroši, ja. Nu, apmēram šādā veidā, skaties tagad, ja. Šādi, ja? Jā. Un šitā īkšķokšā, enerģija no augšu, galiņš uz leju un lēnām pa solītim pieeja klāt akmenim un vienkārši testē viņu. Ko viņš tev saka? Vai viņš pozitīvais? Uzdod jautājumus. Ej, droši. Nē, nu ej, viņš tev atbildēs. Nu. Es godvārs neko nedarīju. Nu, redz. Nē, es notu. Vajag trenīt. Aizējot apakaļ, viņš atnāk vaļā. Jā, jā. Nu, tu piegāji ar viņu parunāji mazliet. Šinī vietā ir bijusi, kāpēc es domāju, ka kulta vieta ir bijusi. Tāpēc, ka pirms kādiem 10 gadiem, redz, kur 10 metru attālumā, izgāzās koks saknes, kad izgāžās, ja, tad vienmēr vajag pieiet cilvēkiem klāt un paskatīties, kas tur apakšā. Kad ir pienācis laiks cilvēku saprašanai un ka nenodarīs neko sliktu, tad daba pati parāda atver vaļā, tā kā pazemes vārds, un tev parāda, kas tur ir. Un tur es atradu mazu aplīti no akmeņiem izliktu un apakšā pelnu, lielam kokam apakšā. Jo nekad nekurināja ugunskurs latvieši un arī varbūt lībieši vai kurši, ja, jo šeit jau ir ienācēji bijuši no jūras tomēr. Nekad nekurināja tajā vietā, kur bija svēta vieta. Tas ir 10 metru attālumā, kur notika rituāls, kur skaitīja stipros vārdus, kur lūdz jūrai, lai būtu daudz zivju, lūdz, lai būtu laba veselība, lūdz, lai bērniņi normāli dzimtu pasaulē, jo tad jau nebija tāda pieejamība ar mediķiem kā tagad. Ja? Tā kā viss bija jāizlūdzās latviešu dieviem, Mārai, Laimai. Un arī jums es te maziņ, par cik mēs te esam, maziņu rituāliņu uztaisīsim, kā ņemt enerģiju. Dod dieviņi, kā kāpt, ne no kalna leiņā. Dod dieviņi otram dot, ne no otra mīļi lūgt. Latvijas īpašie akmeņi atrodas vairākos Latvijas reģionos, un katram no tiem ir savs stāsts. Zemgales pusē, Aizkraukles novadā, atrodas Meļķitāru muldakmens. Akmens ir nozīmīgs Latvijas arheoloģijas piemineklis un nozīmīga mūsu senču svētvieta. Akmens virspusē atrodas iedobums, kura garums ir 1,95 metri. Pēc datiem tas ir lielākais šāda veida iekalums Latvijā. Tomēr vairākums pētnieku domā, ka dobums ir dabas veidojums. Akmens kā senvieta ir pazīstams jau kopš 19. Gadsimta. Kā liecina tautas nostāsti, pie akmens vai uz tā ziedoja graudus no pirmā kūluma, pienu, iedobumā meta naudas gabalus. Ūdens, kas sakrājās muldas veida padziļinājumā, lietots arī ārsniecībā.
Par akmeni zināmi daudzi nostāsti un teikas. Senatnē velns esot smēlis ūdeni no tuvējā ezeriņa, lējis to muldā un mazgājies. Tas turpinājies tik ilgi, kamēr ezeriņš bijis izsmelts. Velns aizgājis uz citurieni, pamazdams gan muldas akmeni, gan muldas purvu. Vecos laikos pie muldakmens kristīti bērni. Akmens ir pazīstams arī ar upurakmens un velnakmens nosaukumu. 1973. Gadā pie tā veikti arheoloģiskie pētījumi. Ir ziņas, ka it kā netālu bijis svētavotiņš un audzis svētozols. No akmens nosaukumu ir ieguvis arī muldas purvs. Arī šodien cilvēki pie akmens nāk, atstāj ziedojumus un veic arī bērnu kristīšanu. Man joprojām ir jautājums, kāpēc uz viena akmens jūt siltumu, uz cita jūt vēsumu, un citā akmenī ūdens ir sarkans. Vai tā ir mistika, vai varbūt tam ir zinātnisks pamatojums? To es centīšos noskaidrot pie kā? Pie akmeņu eksperta Andra Grimberga. Andris Grimbergs ir vēsturnieks, kurš savās pētnieciskajās gaitās visvairāk pēta tieši kultūru vēsturiskos akmeņus, gan sākot ar dižakmeņiem, gan arī dažādus īpašos akmeņus. Latvija akmeņiem ļoti bagāta ir simtiem lielu un simtiem mazu, un reizēm pat tieši tie mazākie, tie interesantākie, jo tos cilvēki ir izmantojuši jau pirms daudziem simtiem gadu un bieži vien arī pirms daudziem tūkstošiem gadu. Kaut vai tie paši senākie akmeņi, kas mums ir kultūrvēsturiskie bedrīšu akmeņi, un tie jau pirms mūsu ēras ir pārveidoti un cilvēki viņus ir izmantojuši. Tuvāk mūsdienām ir tādi dažādi dobuma akmeņi, kurus cilvēks ir izveidojis. Ja? Arī bedrīšu akmeņus cilvēks ir izveidojis bedrītes konkrētajos akmeņos. Bet tās ir radītas ar akmens, ar citu akmeni. Ja? Vēlākos laikos cilvēks ir ar metāla instrumentiem izkalas dažādas dobumas. Nu, un tad, protams, ir uzskaitām ļodakmeņi. Šādi akmeņi kopumā ir zinām Latvijā 20 šobrīd. Lielākā daļa no viņiem Kurzemē. Savukārt, piemēram, Zemgalē raksturīgi ir kausakmeņi. Un tie ir atkal mazliet atšķirīgi no cita tipa dobuma akmeņiem. Parasti plakaniskas formas akmeņi, kuros cilvēks akmens virspusē, vidusdaļā, ir ieveidojis nelielu kausiņa veida dobumu. Un šis te kausakmens, viņš ir gana noslēpmains, jo principā samērā nesen jau tie kausakmeņi veidot. Nu, tie ir varbūt 200, 300, varbūt 500 gadu senā pagātnē, bet pa viņiem faktiski nav nekādu liecību, nu, folkloras materiālu, nostāstu teiku, leģendu, reāli praktisku pārstāstu par to, kāpēc viņi ir lietoti. Un bieži vien ir ļoti dažādas versijas, nu, kam tas viss ir bijis vajadzīgs. Ja? Cilvēkiem vienmēr gribās noslēpumus. Ja? Ir viņi tur vai nav, reizēm viņi sarodās neno kā. Ja? Kāds kaut kur teica, stāstīja kaut ko un beigās rodas kaut kādu jauno laiku leģendu. Ja akmens atšķirās pēc krāsas, ja, tad tas ir tīri ģeoloģiska padarīšana. Ja. Ir mums granīti, ir mums gneisi. Granīts varbūt tāds daudz dažādu krāsu, ja, varbūt sarkanīgs, varbūt pelēcīgs, varbūt tumšāks, gaišāks. Gneisiņš, piemēram, ir svītraināks. Ja. Un bieži vien taisni ar tiem gneisiņiem ir tie joki tādi, ka gneisiņš, protams, izskatās tradicionāli tāds, nu, slāņains, ja, nosacīt. Bet dažkārt gadās, kad daba ir pajokojusies un tur ir kaut kādas dzīsliņas, ja, un reizēm tos dzīsliņas cilvēki mēģina saskatīt, ka, nu, tā kā krustiņus, tā kā vēl kādas citas zīmes, ja. Un tur ir vēl tas joks, ka reizēm, tad, kad tas ies, gan gneis, gan granīts, ja viņš ir daudzveidīgs, tad viņam tur kaut kādi mīkstāki minerāliņi izkrīt ar laiku. Ja? Un tad arī reizēm cilvēki domā, nu jā, nu, te laikam ir kādas zīmes iekaltas. Saprast nevaru, bet laikam jau ir. Ja? Un tad no tā arī rodās daudz dažādi nostāsti, teikas, ja? Par to, ka it kā akmenī kaut kas ir, bet īstenībā jau nekā nav. Tie ir ģeoloģiski padarīšana, izkritis kāds minerālu komplektiņš, ja? un tur parādījusies tā rieva. Tas, ka mēs vēl daudz ko uzzināsim par Latvijas kultūru vēsturiskajiem akmeņiem, ir neapstrīdams fakts, jo ar katru gadu zinātnieki un pētnieki atklāja jaunus objektus.
Arī šogad Andris Grīnbergs Tērvetes pilskalna tūmā atrada līdz šim vēl nezināmu bedrīšu akmeni. Ar ko viņš ir tik nozīmīgs varbūt? Fakts ir tas, ka viņš ir bedrīšu akmens. Ja? Tātad senais kulta akmens, tas pirmkārt. Otrkārt, Zemgale ir akmeņiem ļoti pieticīgs reģions. Ja? Te viņi nav daudz. Un šis īstenībā ir tikai otrais šobrīd zināmais bedrīšu akmens Zemgales reģionā. Un ļoti bieži cilvēki pētniekiem prasa, kādēļ senais cilvēks tādas bedrītes ir veidojis. Ja? Kam tas viss ir bijis vajadzīgs? Kāda ir bijusi tā doma, tā ideja? Versijas ir ļoti daudz un ļoti dažādas, vairāk nekā 30. Parasti cilvēki domā, ka viņas ir izveidotas, lai tajās liktu kādus ziedojumus vai arī, nu, piemēram, svētais ūdenskrātos. Ja. Bieži vien tas tā varētu būt, bet tā nav pamata versija, jo arī šajā gadījumā Tērvetes bedrīšu akmenim mēs redzam, ka šīs bedrītes ir ieveidotas slīpā virsmā. Tādā, kurā nu, diezgan grūti būtu ielikt kādu ziedojumu. Iespējams ir, bet neko daudz, cevišķi seklākajās, nu, tur nekas iekšā neturās. Tā kā tādas diezgan ticamas pamatversijas ir tās, ka viņas ir ieveidotas kaut kādu mitoloģisku apsvērumu pēc. Ja. Un visos laikos jau cilvēki ar tie eksistenciālie jautājumi īstenībā ir ļoti aktuāli bijuši. Ja? Mūsdienās arī tai skaitā. Ja? Tikai tās formas varbūt mainījušās. Un šeit arī varbūt senajā ciltī, kas dzīvoja Tērvetē, piedzima kāds bērns un viņam par godu. Ja? Tā tad varbūt ieveidoja šādu bedrītu. Varbūt gluži otrādi. Varbūt tad, kad ciltī kāds nomira, lielāks vai mazāks, un bedrītēm ir ļoti dažādi izmēri, nu, tad arī ieveidoja kādu bedrīti par godu aizgājējam. Ja. To mēs, protams, varam tikai minēt, bet tā ideja ir tāda, ka vairumā gadījumu ir vērts sliekties, ka viņi ir tīri mitoloģiski, tie motīvi, ja, jo tajās bedrītēs neko ievietot nevar. Viena no bedrītēm lielāka pa pārējām. Pagaidām pētnieki īsti nevar izskaidrot, kāpēc tas tā ir, bet tas ir diezgan raksturīgi, kad ir visas bedrītes, teiksim, arī līdzīgi kā šajā gadījumā, 5 cm diametrā un vieni 6 cm diametrā. Nu, protams, varētu mēs tur minēt, ja, ka varbūt tas ir cilts vadonim par godu, ja, viņam drusku lielāku vajag. Bet tas ir diezgan raksturīgi, kad tieši viena vai dažas ir lielākas nekā visas pārējās. Redz kā tu ej vai brauc pa Latviju, ierauga akmeni, nodomā, nu jā, liels gan, bet tu pat nespēji iedomāties, cik tie ir bijuši nozīmīgi mūsu senčiem. Tā ir bijusi kā karte, kā dziedināšanas vieta, enerģijas vieta. Tagad tu zini, kur tie atrodas un vari pats pārbaudīt, vai tas tiešām tā ir. Kā jau raidījuma gaitā minējām, pie akmeņiem tika veikta arī upurēšana. Upurēšana tika veikta arī pie kalniem. Tāpēc par to nākamajā raidījumā.